laiks pierādīs, ka tieši šāda formula ir bijusi vispareizākā, neatkarības sasniegt bija vieglāk. Mainīt valsts iekārtu bija visvieglāk, bet mainīt sevi ir visgrūtāk. Paies laikam tie 40 Mozes gadi, kad kamēr Mozes vadāja savu vergu tautu, lai atbrīvotos no verdzības pa tuksnesi. Tagad skatos, jā, 20 gadi pagājuši ir, un laikam jau vēl 20 mums vajadzēs iet, lai mēs galīgi izravētu nu, to, kas mūsos bija sīks. Un katram cilvēkam vajag domāt, ko viņš dara, un atbildēt arī nu, par sevi. Man liekas, ka mēs joprojām neesam šajos 20 gados, kad riņķis sapratējas. Varbūt nākošos 20, tas būtu mūsu galvenais uzdevums. Saprast, ka nu, tā mūsu veiksme valsts vai valsts sekmīgums nav atkarīgs tikai no kolektīvās gribas, bet tas ir atkarīgs no katra individuālā gribas, ka tas nav atkarīgs no tiem tūtiņdreijeriem, kas ākstās saimā vai ākstās pašvaldībās, bet tas atkarīgs no tā individuālo pilsoņu kopuma, kas ir gan valstī, gan pašvaldībās. Un, nu, cik tu man tas izdodas, tas ir cits jautājums, bet šobrīd dzīvodams laukos un neatrazdamies tajās nopietnajās vietās, kā cilvēki uzskata atslēgas vietās, man liekas, ka es arī esmu izvēlējies pareizi, jo man arī, ja ne sev, tad arī citiem gribētos parādīt piemēru, ka nu, Latvijā ir iespējams dzīvot, Latvijā ir iespējams saglabāt sevi kā cilvēku, saglabāt savu pašcieņu. Pašcieņu neraugoties to visu, kas ir apkārt. Tā, kur ir šitā te pulce? Visas trīs šobrīd Republikā redzamās programmas rāda Latvijas televīziju. Pat labam jūs redzat kadrus, kurus filmējuši programmas skatiens pārstāvi. Un pēc neilga laika televīzijas studijā jau ieradās skatiens pārstāvi, un viņu vidū bija pirmais cietušais, viņa operators Vladimirs Brežņevs. The cameraman of the TV program Viewpoint, Vladimir Brežņev, was lucky. He was literally at a hair's breadth from death. Toreiz tieši pēc apšaudes Rīgas centrā. Es atrados Vašingtonā. Vašingtonā tā bija nakts, es neko nevarēju darīt. Tajā brīdī, kad es uzzināju, kas notiek Rīgā, un tomēr 6:00 no rīta, man aicināja Vašingtonas valsts radiostacijā pateikt, kas tad ir Latvijā. Un tas bija tāds nu, mirklis, ko, protams, nevar. Cilvēki savā mūžā aizmirst, ka es tumsā ieeju radio studijas priekšnamā. Tur sēž durvisargs, melnais durvisargs, viņam priekšā televizora ekrāns, un televizorā rāda Rīgas barikādes. Vašingtonā tas notiek. Redzama gan apšaude, ko es vēl nebiju redzējis, jo man es biju saņēmis tikai telefonu zvanu. Rāda ārkārtība apgarotas cilvēku sejas stāvam ap ministra padomes ēku. Tā skaitā arī Harija Liepiņa spēkšņi sazīmēja. Un tūlīt pēc brīža man ir intervija un man jautā, nu, ko es varu teikt par to, kas notiek. Un ko es varēju teikt, kad es biju pirms pāris stundām uzzinājis, ka ir nošauts Andris Slapiņš. Un es sāku tā, ka es tikai uzzināju, ka ir nošauts mans draugs. Lūk kadri, kuri filmēti jau, ja nemaldos, Doma baznīcā, kuri mums atnes pirmo sērvēsti. Tātad nošauts režisors un kino operators Andris Slapiņš. Pavisam aizvadītajā naktī miruši 5 cilvēki. Mēs bijām tas katalizators un tas pasaules brīvības avangards tajā brīdī, kas nu, kaut kādā veidā tomēr izšķīra pasaules likteņus. Iespējams, ka divas reizes mēs tā, nu varbūt trīs maksimums pasaules vēsturē esam uzgājuši uz lielos pasaules likteņu skatos un tur kaut ko noteikuši. Tas bija 5. Gads, kad tomēr pasaules skatu bija pavērsti pret Latviju un kad absolūti totalitārā cariskā valstī piepeši īsā brīdī tika padzīta patvaldība un nodibinātas pašvaldības.
kas, ko bieži vien runājot par 5. gadu aizmirst, ir pilnīga brīvība. Nākošais solis brīvības cīņas, kad 11 tūkstoši nepēduši un skrandēni karavīri izcīna uzvaru pār 50 tūkstoši Bermanta rūdītiem karavīriem un tajā pašā laikā izdzina bolševikus no savas valsts. Un tad trešais ir šī atmoda un šīs barikādes. Esam gaisā. Pēc tam spēlē mūzika, jā? Jā. Esiet sveikuši iekšā. Pēc 7 minūtēm divi, te Jānis Šukevics un nakts ziņas. Jūs tur 91. gada 13. janvāra rītā aicinājāt tautu uz barikādēm. Vai tā bija milzīga atbildība, uzdrošināšanās vai izmisums? Mēs apmēram izdomājām, kā rīkoties, jo es jau iepriekšējā dienā Maskavā bija bijis Gorbunovs ar Godmanu, un viņi mūs centās pārliecināt, ka tautu nedrīkst saukt ne uz manifestāciju, kas bija plānota nākošajā dienā, ka Gorbačovs ir apsolījis, ka būs, ka viss būs kārtībā, bet ka mēs nedrīkstam nekādas akcijas uzsākt, ka mums jāsāk sarunas ar Rubiku un ar Interfrontu un visiem pārējiem un jābūt absolūti mierīgiem. Un tomēr tas pārējo prezidiju cilvēku viedoklis bija pilnīgi cits tajā brīdī. Un šajā naktī tam vajadzēja domāt, ko darīt. Un mēs sapratām to, ka mums jau nav nekā cita, kā šis vārda spēks. Tajā laikā tu ļoti bieži sauc arī par gara spēku. Mums nav nekā cita, kā cilvēku masas, kas līdz šim milzīgās manifestācijās ir aizsargājušas brīvību, jau prasījušas brīvību, un ka, ja mēs nepaspēsim šos cilvēkus celt kājās, lai viņi nenoguļ to liktenīgo mirkli, mēs varam kaut ko ļoti svarīgu pazaudēt, varbūt arī vēsturiski pazaudēt. Labrīt, cienējamie Latvijas iedzīvotāji, dargie mīļie draugi un dombiedri. Acīm redzot, šodien bija tas rīts, kad mēs nevarējām lietot savu tradicionālu uzdarunu, jo šis nebija labs rīts. Jums jau visiem ir zināms par notikumiem Viļņā, par briesmām un šausmām, ko tur dara padomju armijas desantnieki. Šos notikumus šobrīd nosoda visa pasaules sabiedrība, bet ak vai, gluži tāpat, kā pirms pāris gadiem Pekinā, Pchenjanas laukumā reakcijas no varas iestādēm nav pilnīgi nekādas. Tajā brīdī, kad man šo aicinājumu vajadzēja atkārtot tiem, kas ir gulējuši, un atkārtot Latvijas televīzijā, tas 9. no rīta notika, tad es atceros aizkustināšāko brīdi man personīgi šai barikāžu laikā, kad es sapratu, ka vārdi, gadrīz kā bībelē, ir saklausīti. Šajā brīdī atcerēsimies vienu. Varmācība, lai cik asiņaina, neģēlīga un zemiska tā varētu būt, nevar ilgt mūžīgi, it īpaši mūsdienu pasaulē. Varmācība ir izsmēlis savas iespējas, un varmācība nav tā, kas var apspiest un iznīcināt brīvību. Tā var tikai stiprināt spīta garu, protesta garu un brīvības garu tautā. Un no šai sala tilta gala, no Pārdaugavas puses, es piepaši redzu, ka tuvojas kaut kāda milzīga kolona, kas no sākuma liekas ļoti aizdomīga. Vai tiešām armija jau ir sākusi kustība? Jo to, ka Kremlī jau bija gatavs vispārējais ārkārtas stāvokļa plāns ar armijas ieviešanu un karstāvokļa noteikšanu Baltijas valstīs, to mēs jau zinājām jau novembrī, decembrī. Mēs tikai nezinājām, kad tas notiks. Sauc palīgā armiju. Es ļoti negribētu tādu brīdi, un tas nav ne manā programmā neuzskatos, nekāda ziņa. Vai tas tomēr varētu notikt, ja situācija pavērstos jums nelabvēlīgi? Es jau jums atbildēju. Tajā brīdī, kad es ieraudzīju, ka tas ir lauksaimniecības mašīnas, ka tie ir pašizgāzēji, tie ir traktori, kuri milzīgā, pilnīgi nepārredzamā kolonā virzās Rīgas virzienā, tad man gribējās raudāt. Tagad, kad es arī atceros to brīdi, tad pilnīgi tāds kamols ceļas kaklā, jo tajā brīdī ne jau mēs, bet tauta parādīja fantastisku
varonību un fantastisku spēju mobilizēties. Pie tam tas dīvainākais, kas varbūt būt neparasts mūsu laikam, un ko man bieži prasa, piemēram, pa Baltijas ceļu sevišķi ārzemju korespondenti, kā jūs visu to noorganizējāt? Jo mūsdienās tur strādā par milzīgām naudām veselas pieru kompānijas un menedžeri un sakarnieki. Tajā laikā nav ne mobilo sakaru, ne datoru, un viss notiek organizēti. Mēs esam no Jūrmalas MRS, un tas ir mans traktors. Mums ir trijās vietās stāv tehnikā. Jā, mēs no Jelgavas Langtiņas esam ieradušies kopskaitā kaut kur ap 30-40 automašīnām. Kauns būs bērniem patīk, acīs, kad es nesti. Cik ilgam laikam jūs esat pārtikt šeit nodrošinājušies? Pirms uzvarāju. Sveiki, vīri, no kurienes ir šie dzelži? Šie dzelži no zvejnieku saimniecība Auda. Tagad brīvā valstī mēs mākam dzīvot, kā brīviem cilvēkiem pienāks. Protams, ka mēs nerīkojamies ļoti bieži un biežāk pat nerīkojamies tā, kā pienāktos brīviem cilvēkiem. Mēs esam bailīgi, droši vien, ka arī es pietiekuši bailīgs šat tad. Mēs esam pieglaimīgi un mēs nekādīgi nevaram to mazo vergu no sevis dabūt ārā. Tas īstenībā ir tas, kas mani visvairāk tracina šajā neatkarīgajā valstī. Kad es redzu padoto pieglaimīgumu saviem pašvaldību vadītājiem, kur, protams, šis pieglaimīgums tūlīt zaudi orientāciju, tad kā cits stājas šajā amatā. Kad es redzu arī strādnieku darba ņēmēju tādu ārkārtīgu nevarīgu un pazemību darba devējam, ka viņš nevar tomēr uzdrošināties viņam pat pateikt, ka viņam ir vajadzīga šī kaut vai pienācīga alga par to, ko viņš dara, jo viņš ir vērtība radītājs, tad ir... tad ir tā ārkārtīgi skumji, bet tas arī tajā pašā laikā nav nekas jauns. Vienīgās zāles pret to ir darbs ar sevi un izglītība, pašizglītība. Un vēl divi paziņojumi. Rīgas otrā vidusskola Valdemāra ielā 1 uzaicina cilvēks nobaudīt siltas vakariņas. Uzmanību Rīgas sargam Jānim Jukstam no Jēkabpils. Ja jūs mūs dzirdat, tad paziņojam, ka jums steidzīgi jāatgriežas mājās. Jūs tur ļoti gaida. Pasaulē nav nevienas valdības, nevienas institūcijas, neviena parlamenta, kurš strādās tautas labā. Ja pati tauta ar rungu vai kādā citā veidā, viņus nepiespiedīs strādāt tautas labā. Un mums šobrīd iztrūkst šī paša galvenā demokrātijas jeb attīstības komponenta tautas, kura piespiež. Jo, viens, protams, ir tas, ka šo tautu neņem galvā, bet mums vajadzētu panākt, ka to ņem galvā. Kas mums saka, jā, tas jaunām barikādēm? Tas nav barikāds. Es domāju, ka šis piemērs tad tas ir, ka tas ir tās ir šīs viss pilsoniskā nepiekrišana tam, ko dara. Pilsoniska uzvedība vēlēšanās neļaujot sevi nopirkt par banāniem, kā tas diemžēl noticis arī pēdējās vēlēšanās. Manuprāt, tā ir. Ja? Jo es neredzu, ka būtu notikuši kaut kādas maiņas. Bet fakts ir tāds, ka es nedomāju, ka šādā pašreizējā sabiedrības stāvoklī, kā mēs esam, ka notiks un jau kādas reformas var notikt no augšas. Augšas ir pilnīgi nespējīgas šobrīd veikt reformas. Un tāpēc tam ir, es nevaru pateikt kādā veidā, jo es arī neaicinu šobrīd dibināt nekādas revolucionāras pulciņas tām pārmaiņām, bet es vienkārši aicinu cilvēkus būt drosmīgākus. Tad tagad arī es ļoti bieži vēroju šo pašas apstākļus, ka ja tu kaut ko pasaki, tādu drusku izaicinošu un nepieklājīgu šai varai, tad tu jūti, ka ap tevi sāk veidoties tāds bišķiņ tāds vēss atturīguma loks, jo tie cilvēciņi domā, viņš kaut ko pateicis tādu, kas priekšniekiem vai valdības vīriem nepatīk. Un kad tik es par kaut
kaut ko par to nesaņemtu. Un, nu, šādā ziņā ir tā cilvēka drosme atkal jāatjauna, nevis lamāties, kā mēs bieži pa internetā darām, anonīmā veidā, bet zem svešiem vārdiem, bet diezgan droši iemācīties teikt tie lietas nosaukt īstajos vārdos, tad tā latviski varētu teikt. Mums vienkārši jāmēģina vairāk pielāgoties tiem apstākļiem un prasīt. Ja mēs redzam, ka nu, kaut kas nav noticis tā kā tam vajadzētu būt pietiekoši konsekventiem prasīt, bet, teiksim, šo arī konsekvences no tiem, kas ir bijuši vainīgi, varbūt ne tikai grēku nožēlu, arī sodu, bet mums jau tā nelaime, ka nekas jau nenotiek. Arī mēs publicistes šobrīd atkal sev laikam var pieskaitīt pie publicistiem, jo es diezgan tālu esmu no politikas un politikā nedarbojos. Tur ir vēl šķirba starp politiķu publicistu. Nu, tādās lielos vilcienos jau ir ļoti, es domāju, ja mēs runājam par vainas pakāpi, tad tā vaina ir pilnīgi tāda pati, ja, jo cik pērkami un zaglīgi ir politiķi, diemžēl tikpat arī daudz žurnālisti ir tādi paši, ar ko jau viņi bieži neatšķirs, un arī tas padavīgums žurnālistam ir pilnīgi tāds pats par to naudu, par to algu, par to visu, un tas ir bijis tā savādāk. Vai tev visās tavās epizodēs, kur tu esi bijis un filmējis savām filmām šādas baisas situācijas, tev ir bijis baili? Nu, man ir bijis nedrošība, jā. Man jāsaka atklāt, jā. Jo es nevaru teikt, ka vispār baili nav, jā. Bet es domāju, ka bailes paliek, man liekas, šeit, jā. Man tā kamera vienmēr viņu attur no manām bailēm, jā. Jo es esmu aiz viņām, jā. Viņa man ir, tas ir manas vairogs tāds. Žurnālists, publicists, tas, kurš tomēr cilvēku var uzrunāt, un viņa pienākums būtu tomēr, jebkuras arī, ja mēs aizsākam runāt par skandālu, un šis skandāla lietas novest līdz galam. Ko parasti neizdara, jo bieži tiek rakstīts glancētiem žurnāliem vai sensācijas žurnāliem, un tad ir ļoti labi, ka ir noskanējis, bet netiek novesta šī lieta līdz kaut kādam rezultātam. Nešojas mūsu žurnālistiem, nešoj. Jā, man starp citu tas ir arī tāds nu, bēdīgs joks, bet tad, kad režisora Kolmane Kinoteātrī Rīga parādīja savu pirmo reizi savu filmu par Andreju Saharovu, tad Acis Leņķis, viņam bija dots kaut kāds vārds, tur uzrunai teica, ka nu redziet, cik slikti ir Krievijā, ka tur šauj žurnālistus. Man tajā brīdī varbūt nepieglaik piedodiet žurnālistu, gribēju teikt, bet mums jau nav pat tādu, kuras būtu vērts šaut. Ja? Nu, protams, nedaudz pārspīlējot, bet tā kā acīm redzot tik dziļi tajos mafijas slāņos, tajos valsts nozacējos neviens vai nespēja, ar izņēmumiem, protams, mums arī labi žurnālisti ir un labi portāli, kur tas notiek, bet tomēr lielāko ties neviens neiedziļinās. Un ja atmodas laikā, nu tomēr publicisti, kas bija atbrīvojusies, kuriem nebija ko zaudēt, uzspridzināja šo sistēmu, ļaudam cilvēkiem ar atklātību to uzspridzināt, tad tagad šī uzspridzināšana nenotiek. Ja? Jo no vienas puses ir šie lētie izklaides mediji, kuru uzdevums ir gluži otrādi, iemidzināt cilvēku un radīt viņu pat rulu patērētāju. Un savukārt no patērētāja pasaules viedokļa, cilvēks trulāks un pakļāvīgs kaut kādam vadonim, tas var būt arī ekonomiskas vadonis, ja, kurš pārdod absolūti nevajadzīgas preces un indīgs mūsu veselībai. Bet galvenais, ka šis patērētājs vienkārši stulbi viņas patērē un pērk. Nu, daudz savīs, mēs pat nezinām, kam piedara. Nu, tur jau tā lieta, jā, ka, un arī šī žurnālistika ir absolūti arī atšķirība no barikāžu laika. Mēs varējām visi būt ļoti solidāri, visi gan televīzijas žurnālisti, gan laikrakstu, jo mēs bijām brīvi, mēs neko nevarējām zaudēt. Tad tagad gandrīz jebkuram žurnālistam ir ko zaudēt? Savu darbu kaut vai, ja? savus ienākumus. Mēs to ļoti labi saprotam. Ja? Un man, piemēram, kā šobrīd neatkarīgam publicistam, man, piemēram, ļoti grūti kaut kur Latvijā publicēties jau kādā izdevumā. Man ir tāds žurnāls dārza, absolūti apolitisks žurnāls.
kurš laikam gandrīz vai vienīgais, kurš pieņem manas rakstus, kur reizēm arī politiski, ja? Un diezgan izaicinoši. Kāds tagad atkal teiks, nu, Īvānā sēž aizvainojums un, un kaut kāds rūgtums par neizdrukšos politisko karjeru. Daudz labāk tomēr ir būt brīvam cilvēkam, es tomēr brīvības vērtība naudā nav izskaitļojama. Un ka labāk ir skaitīt savus santīmus un tomēr nejusties ne vienam pateicību parādā un ne no vienam atkarīgam nekā... Nekā it kā būt materiāli nodrošinātam un ne par ko nebēdāt, jo nekā cita jau nav tajā pašreizajā tieksmē uz politikā vienkārši nodrošināt savu vēderi. Ja? Es nevaimanāju. Man pilnīgi pietiek ar to, kas man ir. Un es pat teiktu, ka esmu laimīgs. Es vasarā nesdams ūdenes dārzu un audzēdams, laistīdams savus dārzaņus. Es tā ik pa brīdim sajūtu. Cik es esmu laimīgs un kas dzīvoju privileģētā valstī un ļoti privileģētos apstākļos. Dzimtenē bites dzēliens salts, jā. Jā. Jā, bites man ir sadzeļ bieži, jo es draunieks biškops arī. Ar balsu vairākumu deputāts Dainis Īvāns ievēlēts par priekšsēdētāju pirmo vietnieku. Apsveicam vēlams sekmes jūs darbā. Paldies, cienījamie kolēģi, ka jūs man uzticējāt šo amatu. Es centīšos, protams, kā to parasti šādās reizēs saka, attaisnot šo uzticību, bet ticiet man, es strādāšu no visas sirds, jo es visu laiku jūtu aiz muguras savus bērnus un domāju par viņu nākotni, par to Latviju, kādā viņiem būs jādzīvo. Kā jūs domājat, nu, kurš te tev tai ieskaļos? Nu, kā īsti dzīvot labāk? Viss trakākais, tas gan, par ko es uztraucos, ir tas, ka mēs varam iznīcināt to vidi, kas mūs radījusi par cilvēkiem, par latviešiem, par šīs zemes un Eiropas pilsoņiem, ka mēs drausmīgi, nežēlīgi iznīcinam Latvijas apkārtni. Es tepat laukos dzīvodams redz to baismīgo skailcirts, to koku izceršanu, kas ir sen jau pārsniegusi visas pieļaujamās normas un kas Latvija sāk pārvērst par tuksnesi. Un kas būtībā maina mūsu ainavu, kura mūs ir piepildījis, kur radīs mūsu kā tautas personība. Jo man ir pilnīgi tāda 100% pārliecība, ka nākošās paaudzes, kas nāks pēc mums, ka tās mums neteiks paldies ne par ko, ko mēs šajos vismaz 20 gados Latvijā esam uzcēluši. Ne par skaistiem pašvaldību namiem, ne arī par rāctumu, ne par tiltiem. Jā, tas viss ir vajadzīgs, tas ir tāda rutīna, ne par bezpersoniskām sporta hallēm, kas visur kaut kur pieceltas. Viņus mums paldies pateikt, ja mēs būtu saglabājuši to, kā pasaulē šobrīd ārkārtīgi trūkst un par ko tagad uztraucas viss cilvēce, saglabājuši Latvijas mežus. Bet tieši to mēs pamazām ārdām nost. Un tad gan, ja mēs šajā ziņā aiziesim kaut kur par tālu, izraksim Daugavas kanālu, pārvērtīsim to par vienu kloāku, pa kuru vedīs uz priekšu atpakaļ naudu, nezinu kāpēc un kam, tad gan mēs varam nonākt pie tāda brīža, ka ir kaut kas notiek neatgriezeniski. Tāpēc man tā liekas, ka vajadzētu, nu, par vismaz par vienu lietu, ko vajadzētu ļoti daudz runāt un ko cilvēkiem vajadzētu mēģināt lēnām ieskaidrot, tas ir saudzība, ka mēs nedrīkstam iztērēt šo pasauli. Vēl viena lieta ir, kur šodien sāk, arī es sācu pēdējā laikā domāt, tas ir ziedošanās. Visās senajās tautās, ieskaitot arī latviešus, ir runa par ziedojumu, par ziedokli, bet kādam šajā valstī tomēr ir jāparāda, ka nu, kaut kāda ziedošanās notiek. Un, man liekas, ka vistrakākais ir tas, ka tieši tur augšā, ko visi redz, ja, un ko rāda ekrānos, ka tur neviens nav gatavs ziedoties. Tikai nevajadzētu zaudēt cerību, jo nu, tas valstiskais gēns jau mums ir. Mums nav tikai tā ziedošanās un saudzēšanas gēna. Atmoda nav nekāda pagātne. Barikādes nav nekāda pagātne.
Es nedomāju tādā fiziskā veidā, ka īstenībā ar to augsto pašorganizēšanās spēju, ar to ārkārtīgi tīro patriotismu, tā ir nākotne, varētu pat teikt, gluži neiespējama nākotne. Un ko mēs varētu sasniegt tikai pēc daudziem gadiem, un arī tad es ļoti visi kopīgi pacenstos. Un tāpēc katru gadu ir vērts iziet un pieminēt to, lai mēs atgādinātu sev ideāli to, kādi mēs varam būt. Jo barikādes jau kaut arī tā ir nākotne, tās tomēr parāda, ka mēs esam spējīgi tādi būt. Kaut kāda likteņa labvēlība, kaut kāda apstākļa sakritība mums ļāva par tādiem kļūt. Bet mūsu pienākums ir tādiem kļūt tagad apzināti ar savu darbu, tā lēnām aiziet līdz tai gaišajai barikāžu nākotnē.